Jau 4. Gadu savvaļas suņu bars terorizēja Dienvidkurzemi. Kad suņi pirmo reizi parādījās medību klubu platībās, mednieki ar izbrīnu konstatēja, ka gandrīz visi bara locekļi ir lieli melni dzīvnieki, it kā vācu aitu suņa, krievu Eiropas laikas un citu nezināmu gēnu jaukteņi. Mežā un pļavās regulāri tika atrastas saplosītu savvaļas dzīvnieku paliekas, medību platībās bija dzirdamas suņu bara reizes un novēroti paši dzīvnieki. Klaidoņi apstaigāja arī barotavas, pārtiekot no graudiem un citām piebarošanas kultūrām, kā arī no tiem dzīvniekiem, kas nāca tur baroties. Kurzemes melno suņu bara locekļi jau bija iemācījušies ne tikai medīt savvaļas dzīvniekus, bet arī aizstāvēties, satiekot savus dabiskos ienaidniekus – vilkus. Redzot melno suņu bara nedarbus, medniekiem nolaidās rokas. Lai pasargātu savvaļas dzīvniekus un tuvējo ciemu iedzīvotāju mājlopus no šo suņu zobiem, nekas cits neatlika, kā rīkoties atbildīgi. 4 gadu laikā no bara ir palikuši tikai divi indivīdi – melns un pelēks. Apsverot šī bara izcelsmi, ļaudis nākuši pie secinājumu, ka tās ir mazdārziņu un privātmā īpašnieku bezatbildības sekas. Lauku teritorijā suņi regulāri tiek palaisti savā vaļā, bet dārziņos tos nereti vienkārši pamet. Kad beidzas vasara sezona un cilvēki atgriežas pilsētā, suns vairs nav vajadzīgs. To atstāj piesietu vai palaiž, lai pats meklē sev iztiku. Līdzīga situācija ir arī Rīgā Bolderājas dārziņos, kur suņi veido lielus barus, tikai tie ir pilsētas suņi, kas dzīvo pēc citiem likumiem un pārtiek no cilvēku dzīves paliekā. Lauku teritorijā suņu turēšanas noteikumu pārkāpumi ir ierasta lieta. Obligātā čipošana un vakcinēšana netiek veikta, suņus lai brīvi izskaities ne tikai aiz slinkuma, bet pat apzināti, lai tie paši sagādās ar pārtiku. Atgādināsim, ka dzīvnieku labturības noteikumu ievērošana ir katra suņa īpašnieka pienākums, bet kontrole ir pašvaldības un pārtikas veterinārā dienesta ziņā. Nekad nedrīkst aizmirst, ka suns ir plēsējs, bez cilvēku uzraudzības, rūpēm un uzmanības tas spēj un noteikti atgriezīsies savvaļas stāvoklī, lai nomedītu pārtiku sev un sava bāra locekļiem. Tādēļ ir svarīgi nodrošināt savam četrkājainam draugam ērtu un kontrolējumu dzīves vidi, labu ēdienu, gādību un aprūpi, jāveic suņa čipēšana, ja reģistrācija lauksaimniecības datu centrā un pats galvenais ir jāmīl savus suns, nevis jāpamet likteņa varā, lai par nodarīto skādi tas tiktu sodīts. Šādās situācijās vainīgs vienmēr ir cilvēks, bet cieši suņi.